Jaunas kastītes feeder koncepta sortimentā. Viens ir pavadiņu maks, otrs ir aksesuāru kastīte. Viņas ir izstrādātas ļoti skaistā tādā te iepakojumā, ka var ļoti skaisti pasniegt kā dāvanu tādā dzimšanas dienā vai Ziemassvētkos kādam feederistam, kurš aizraujas ar feederi vai metodu feederi, būs ļoti patīkama dāvana. Kas tad katrā no šīm ir iekšā? Tūlīt skatāmies. Šis pavadiņu maks, tā kā ir vairāk izstrādāts priekš metodu feederu makšķiešanas. Protams, varat izmantot arī pludiņam vai parastam feederam. Pirmkārt, no ārpuses. Šeit ir lineāls, gan centimetros, gan solās, ja jums gadījumā vajag. Ja jūs ienet savus pavadiņus, jūs varat atmērīt precīzi pavadiņu garumu. Šeit ir smuka vietiņa, kur jūs marķieru varat uzrakstīt savu vārdu vai kas nu tur ir iekšā. Stiprinājumi ir uz magnētiem. Viens nodalījums ir ar dažādu izmēru lielākām vai mazākām kastītēm, virpulīšiem, āķīšiem, karabīnītēm. Otrs nodalījums ir metodu feederu pavadām. Komplektā nāk tādas spraudītes, aizkabitiet šeit āķi un piestipriniet pavadiņu. Viss kompakti, viss vienā vietā, neko nepazaudējiet, viss pie rokas. Otrs modelis – aksesuāru kaste un pavadiņu maks. Tāpat aprīkots arī ar lineālu centimetros un colās, ja jūs ienet pats savus pavadiņus. Divas aizdarītes. Un kas tad lācītim vēderā? Zona priekš gatavajām pavadām. Tāpat mazāks un lielāks kastītes visu veidu aksesuāriņiem, pavadiņām, āķīšiem, griezulīšiem. Plus šim modelim vēl nāk divas tādas kastītes iekšā, tas var, teiksim, būt āķiem vai griezuļiem, kuras ir aprīkotas ar magnētisko sistēmu aizars. Ļoti labi turās ciet, bet tāpat laikā viss ir ērti atverams. Mazie nodalījumi, kur jūs mazos sīkumus varat smuki savietot. Šāds divas kastītes nāk iekšā un vēl ir 3 šādas te mazās kastītes arī visa veida smalkajiem aksesuāriem. Ir pavadu zona, kur iespraust, un arī nāk spraudītes līdzi. Ļoti kompakti, pat arī vieta vēl ir lieka vieta, kur jūs pat kāds barotaus vēl varat salikt. Tā kā arī ļoti kompakti šī kastē varat ietilpināt visu tādu pašu svarīgāko galveno inventāru, kas jums vajadzīgi tur vienas dienas copēji.